checking our boats off. You're obliged. Welcome. Mura and Nigrati. We're in about 30 seconds. Roller and bar down, come on. Ho fatto piccolo silo, sono la sua moto e silo. No, no, non vai a nessuno. Farei un comando. Aspetta, torna video. Jūs pārspēsiet? Nu, mums ir... Mums ir jauns storms. Mums ir izdomātais vidējais 75, kas ir tāds diezgan paskarps šķiet. Nes pauvas! Lai veicās, jāsaka! Lai viņiem veicās! Lai viņiem veicās! Kā tur? Neasakas. Nē, nevis neasakas, bet... Par vienu sugu mazāk, kā šeit, pret vidējo rādītāju tornim. Un izcili pavadīt laiku. Jā, un ļoti labi pavadīt laiku. Par vienu sugu mazāk, kā mums. Lai viņā veiktu, laikam tas tā paties. Nu, tas neies. Tas beidz lieku ļoti. Uzvarēt, tā gribam mēs. Visam ļoti draudzīgi. Tāda paša vai... krusa un sniega un lieta, kā bija pirms tam. Nē, bet šis tāds patīkams brīvdienas un lai katram veicās, tas ir nu, pēc labākās tādas sirdsapziņas, ka tu redzi to, ko tu gribi redzēt, un tu redzi arī to, ko tu negaidīji, lai tā pārsteiguma sajūta, jo man liekas, ka pirmos gadus mēs arī tā, nu, kā tikai, nu, par tādu uzvaru baigi svarīgi, bet šoreiz mēs tā diezgan relaksēt to, ko izvilksim, baudīsim laiku un ņemsim visu to, ko dod. Meklēsim un tāds harmonisks noskaņojums, ne? Nu, tas adrenalīns ir, nu, katrā ziņā garām laist nevar un tad lai cits komandas, nu, dar līdzīgi. Jo ir jau nula. Jā, mums tagad ir nula, vai ne? Jā. Nu, kungi, lai jums nelūs turnim pakāpieni, gāzes deglītim baloniņš nebeidzās. Lai maizīte nenokrīt. Un latvāņi ir ar mazākām lapām kā mums. Novēlējums pārējām komandām. Neko labi jau. Lai gribas. Daudz interesanti putnu. Bez vēju. Jauku laiku. Atklāt kādu retumu. Spalvas, protams. Man jāpadomā. Vēlēlē? Ko var konkurentiem novēlēt? Lai tur mums līdz. Es novēlu kadrā komandā pa Elvijam vienu. Paldies un es par Pandrim un tad jau kaut kas būs. Tā jau nevar citādi uz komandu izjūks. Mums jau bail teikt rezultāti, jo mums jau nu, tāds sajūt, ka vienkārši katru izcījās pa citām komandām. Jā, tur uzreiz tiks sasaukt. Pēc tik laba starta mūs nopirks vienkārši konkurenti, pārpirks pa vienam. Jā, un mēs esam pērkami, un tas ir stabīli. Jā, nu, kā teiksim, var sarunāt varbūt uz pusdienu uz vienu komandu, uz pusdienu uz otru. Tā.